Kā valsts prezidenta amata kandidāti neoficiāli minēti vairāki cilvēki par to, vai šoreiz nākamā prezidenta izvēle notiks atklāta sabiedrības acu priekšā, runāsim ar vienu no kandidātēm – Eiropaparlamenta deputāti Sandru Kalnieku. Labrīt! Labrīt, bet Labrīt. Sāksim ar aktualitāti par jūsu būšanu Maskavā, devāties uz Boris Ņemcovu bērēm un netikāt ielaist Krievijā. Sakiet, vai diplomātiskie kanāli jums neziņoja par to, ka esat iekļauti melnajā sarakstā? Krievija nepublicē savus melnos sarakstus atšķirībā no Eiropas Savienības. Un tāpēc ikviena amatpersona, kas ar diplomātisko pasu dodās uz Krieviju, faktiski ir pakļauts šim riskam, ka ierodoties Šeremetjevā, var atklāt, ka tu esi persona non grata. Jūs nojautāt, ka tā varētu būt? Mana kolēģa Rebeka Harms no Vācijas bija kaut ko tādu piedzīvojusi, un nav pārāk daudz deputātu no centra partijām, kas vispār ceļo uz Maskavu, jo lielākoties Krievija dod priekšroku labējiem vai kreisajiem ekstrēmistiem. Kā jūs vērtējat šo te notikumu? Vai opozīcija, un vēl arī tā skaitā, vai opozīcija vispār, kādas tā šobrīd ir iespējas darboties un izteikties Krievijā? Tas, kas notika ar mani, ir nieks. Jo tieši esot tur, es daudz labāk sapratu, kādas beztiesības situācijā šobrīd atrodas Krievijā. Opozīcija, cilvēktiesība, aizstāvji, disidenti un faktiski ik viens brīvāk domājošs cilvēks. Jo varas iestādes var pret viņu vērsties, bet vēl sliktāk ir tas, ka šobrīd, un par to ir atbildīgi, Putina propagandas mašīna, viņa režīms, Krievijā ir uzbangots tāds naida vilnis, ka faktiski cilvēki paši vēršās pret ikvienu, kas uzdrošinās būt citāds. Vēl gribam jums jautāt saistībā tieši ar Latvijas drošību Krievijas un Ukrainas situācijas kontekstā un vispār kopējās Krievijas situācijas kontekstā. Pēdējā laikā izskan ļoti daudzi apgalvojumi, tostarp no ar vien augstākām valstu amatpersonām par to, ka Baltijas valstis var būt nākamās Putina iekarojuma plānos, vai tā pavisam godīgi runājot, vai Baltijas valsts drošība var tikt reāli apdraudēt un Krievija varētu iebrukt Baltijā, jūsprāt? Šeit ir jāskatās kopumā uz tiem Krievijas lielajiem mērķiem, jo Krievijas lielais mērķis ir sašķelt Eiropas Savienību un faktiski iznīcināt NATO. Un, lai to izdarītu, pietiek tikai ar masīvu provokāciju kādā no Baltijas valstīm, un tad sabiedrotie nevar vienoties, vai tas ir, vai ir jāiedarbina piektais pāns vai ne, un tas faktiski būs NATO beigas. Tāpēc gan mūsu diplomāti, es nedomāju tikai Latviju, bet es domāju, visu šo pierobežu Krievijas, Baltkrievijas pierobežas valstu diplomātu un arī ministri ļoti daudz strādā, lai veicinātu to, ka NATO beidzot vienojās, kādām ir jābūt pazīmēm tagad, kad piekoptas tiek jaunas kara formas, hibrīda karš. Jo agrāk konvencionālā kara apstākļos ļoti vienkārši bija noteikti, kad ir iestājies uzbrukums valstī. Šobrīd ir jādefinē šīs pazīmes. To. Vai jūs teikties nozīmē, ka arī jūs pati neesat pārliecināti par to, ka Eiropa un NATO spētu būt vienoti un nostāties pret? Es esmu pārliecināta par to, tāpēc, ka notikuma attīstība kopš tika anektēta Krīma ir pretēji tam, uz ko cerēja Putins un uz ko cer eiroskeptiķi. Neskatoties uz to, ka katrai no 28 valstīm šīs sankcijas ir ļoti sāpīgs rieciens, un mēs zinām, ko tas maksā Latvijai, tomēr mēs esam vienojušies jo mēs, par sankcijām, jo mēs apzināmies, ka ja mēs tagad Krieviju neapturēsim, tad vēlāk mums būs vēl dārgāk jāmaksā par to. Vai Eiropas Savienībai un Rietumiem vispār kopumā jāstiprina sankcijas pret Krieviju un jābūt stingrākai savā nostājā? Tepat vadošie pasaules izdevumi saka, ka šobrīd mēs tajā sankciju līmenī esam apmēram 3 baļu vērtībā no 10. Kā jūs vērtējat? Es varu teikt tā, ka ar katru nākamo Krievijas akciju un Boris Ņemcovs slepkavību ir tāds ļoti simbolisks pagrieziena punkts gan pašai Krievijai, gan arī Eiropas izpratnē par to, cik bīstams ir Krievijas Putina režīma uzsāktais kurss. Tas nostiprina šo pārliecību, ka nākamās sankcijas būs vēl stingrākas, un šobrīd tās arī tiek gatavotas, un mēs pašlaik apspriežam, vai tās jau iepriekš darīt zināmas, ka tad, ja tiek izdarīts, piemēram, ja ekstrēmi
Krievijas atbalstītie ekstrēmisti iet Mariupoles virzienā, tad tādā gadījumā sankcijas ir tādā apjomā, ja tiek tālāk veidots Krimas koridors. Runa ir arī par SWIFT sistēmas atslēgšanu, par to arvien vairāk un vairāk dalību valsts iestājās. Eiropas Savienībā ir ļoti garš tas saruna process, bet tad, ja reiz kaut kas ir nolemts, tad tas ir nolemts, un tas ir nolemts ar visu piekrišanu. Savukārt, Putins šķiet vakar paziņoja, ja gadījumā ne Eiropas Savienība, bet Amerikas Savienotās valsts izlems piegādāt ieročus Ukrainai, viņš darīšot visu, lai izjauktu pamieru? Nu, agri vai vēlu, es... Domāju, tas pamieris tā vai tā tiks izjaukts, un Putins atkal mazgās rokas nevainībā, teikdams, ka nu, ogļrači un traktoristi, es nevaru viņus ietekmēt. Viņi cīnās par savām tiesībām, ar to domājot Putina balstītos ekstrēmists. Tā kā ticība rietumos, ka pamieris varētu būt stabils un ilgstošs, nav liela, un daudz arī eksperti vērtē, ka pavasarim iestājoties sāksies jauna ofensīva Mariupoles virzienā. Tā kā šos Putina brīdinājums neviens ne Amerikas Savienotās valsts, ne Vācija, ne citas valsts neņem sevišķi nopietni. Runājot par Latvijas drošību šajā kontekstā, vai mums ir jāstiprina savu drošību, piemēram, ieviešot obligāto militāro dienestu? Es neesmu eksperts šajos jautājumos, un es ieklausītos to, ko saka tādi eksperti kā Jundzis, kā ko domā aizsardzības ministrija, jo tas ir arī lielu ieguldījumu jautājums, un šodien ir cita veida aizsardzības sistēmas, kas varbūt ir daudz efektīvāks. Mobilizācija, un tā ir tāda forma, kas faktiski cilvēkos nostiprina pašapziņu un rada spēcīgu pārliecību par nepieciešamību aizstāvēt savu zemi. Tā kā šeit ir šis psiholoģiskais aspekts vairāk. Bet katrā ziņā ir ļoti svarīgi, kas notiek mūsu apziņā, vai mēs esam gatavi pieņemt. Mēs jau tā vai tā neko nevarēsim darīt, tā nav. Mēs varam izdarīt pietiekam daudz. Šobrīd šeit ir operatīvā vienība NATO un mūsu sabiedrotie noteikti būtu gatavs teikties palīgā. Un nu par citu aktualitāti valsts prezidenta vēlēšanas tojas. Jūs esat teikusi, ka jūs būtu gatavi kandidēt vai esat šo jautājumu pārnājis ar partijas vienotību biedriem? Jā, partijas vienotība valdē bija liela diskusija un tās rezultātā mēs uzskatām, ka vispirms ir jākonsultējās koalīcijā, jo mūsu mērķis ir panākt, lai mums būtu vienots kandidāts koalīcijas partijām. Tajā pašā laikā gan es, gan pārējie vienotības valdes locekļi, mēs labi zinām no iepriekšējām pieredzēm, ka nav garantēts, ka izdosies vienoties. Tas, ka es Latvijai netradicionālā veidā pati pieteicos, ka es būtu gatava šādu kandidēšanu uzņemties, ja man oficiāli izvirzītu. Es to darīju tāpēc, lai aktivizētu diskusiju par to, kādu valsts prezidentu mēs gribam. Jo valsts prezidenta diemžēl ievēla aizklātā balsojumā, kas dod lielu iespēju par tiem, kas ir solījuši balsot, rīkoties, kā viņi ieskat par sev par pareizu. Un līdz ar to vēlētāji faktiski nezina, kāds ir bijis balsojums, un pēc tam katrs var rādīt uz otru ar pirkstu, un tas ir nepareizi. Vai tiešām jūs to darījāt tikai tāpēc, lai aktualizētu diskusiju? Jūs pieredzes un kompetences taču jums ļaut arī kļūt par ļoti cienījiem valsts prezidentu. Bet ar to nepietiek. Ar to nepietiek. Ir vēl vairāk cienījiem kandidāti, un šajā diskusijā ar katru dienu parādās jauni, piemēram, nesen tik nosaukts Ivars Kalviņš, kas arī noteikti ir cienījams kandidāts. Tomēr ir nepieciešams, lai Saeimā būtu 51 balss. Un tas ir tas visgrūtākais to sasniegt. Jo tur pastāv politiskas grēcirdības starp politiskajām partijām, tur pastāv dažādi acīm redzot arī citi apsvērumi vēl var būt. Tā kā vissvarīgākais, man liekas, ir Latvijas cilvēkiem šobrīd ļoti aktīvi domāt par to, kādu prezidentu mēs gribam, ar kādām īpašībām. Viņam jābūt ir diplomātiskam, viņam ir jābūt principiālam, viņam ir jābūt ar labām svešvalodas zināšanām, un viņam noteikti ir jāspēj stiprināt mūsu saites ar rietumu partneriem, jo Krievijas draudošo tādu
draužošās agresivitātes priekšā, mums vienīgā izvēle ir atrasties stipru partneru lokā.